Labvakar, trešdienā! Esiet sveicināti 1. februāra Latvijas Loto izlozēs. Šis ir īstais brīdis, lai apkopotu janvāra laimestu bilanci, un tā ir patiešām iespaidīga. Vairāki 10 000 eiro laimesti 100-gadas loterijā, Moment loterijā bingo 30 000 eiro, bet kādam spēlētājam no Latvijas Viking Loto izlozē izdevās laimēt 19 000 eiro. Un kur tad vēl ļoti vērtīgie laimesti? Keno laimes 180 000 un bagāts laimes 150 000, bet kā ķirsīts uz kūkas. Pašā pēdējā janvāra dienā tika laimēts viens no diviem vērtīgākajiem Moment loterijas pērle laimestiem – 250 000 eiro. Veiksmniece ir kāda 46-gadīga rīdziniece, kas strādā par šuvēju. Sajūta, ka jānotiek brīnumam, viņai ir bijusi jau kopš Ziemassvētkiem, un lūk, tas ir arī noticis. Kad kasot pērles Moment loteriju zem puķes simbola atklājies lielais un vērtīgais laimests, veiksmniece no sākuma nav noticējis un pat vēl tagad nav līdz galam ticība, ka tas tiešām ir noticis. Tomēr, kā tērēs vērtīgo laimestu, tas gan jau ir skaidrs. Piepildīs sen loloto sapni un atjaunos savu vasarnīcu. Lai izdodas! Piekritīsiet, ka pagājušais mēnesis ir bijis ļoti veiksmīgs. Atliek vien novēlēt, lai februāris nemazāk izdevies. Un mums jau ir zināms viens vērtīgs laimests, jo 18. februārī notiks Viking Loto Ziemeļvalstu auto lielā fināla izloze, kurā viens no 9 finālistiem laimēs jaunu automašīnu. Bet pārējie finālisti savā starpā sadalīs naudas laimestus no 2 līdz 3 000 eiro. Šodien noskaidrosim jau 7. Finālistu. Šonadēļ papildspēlē tika reģistrētas 2840 biļetes un kā jau katru nedēļu pēc nejaušības principa tika izlozētas 3. Pirmo divu kvīšu īpašnieki Reinis Piebalgs un Aleksandrs Osipovs katrs laimējis 1000 eiro, bet Jānis Murāns ir kļuvis par 7. No 9 pretendentiem uz jaunu automašīnu. Priekšpēdējo finālistu un 2 iknedēļas 1000 eiro laimētājs noskaidrosim jau 9. Februārī. Bet jau šo piektdienu norisināsies kārtējā Eurojackpot izloze, kurā iespējams laimēt 10 000 000 eiro. Bet tagad mēs esam gatavi sākt šī vakara izlozes un sāksim ar Jokers cipariem. Jo vairāk ciparu no beigām sakritīs, jo vērtīgāku laimestu atnesīs Jokers. Ja sakritīs visi 6 cipari, tad laimēsiet Jokers lielāko laimestu 150 000. Eiro. Pat ja nav spēlēts Jokers, bet šovakar piedalāties Lat Loto 5 no 35 izlozē, svarīgi iegāmēt Jokers pēdējo 6. Ciparu, jo tas būs šī vakara 100 000 eiro vērtais papildu skaitlis. Sākam! Jokers pirmais cipars 1, otrais 8, trešais 6, 4. 5, 5. 0 un 6. Kas ir arī papildu skaitlis, 7. Papildu spēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari. 1, 8, 6, 5, 0, 7. Un nu jau pieminētā Lat Loto 5 no 35 izloze. Skatieties savās biļetēs un salīdziniet skaitļus. Ja būsiet atzīmējuši tieši tos 5, kuri būs uz izlozētajām bumbiņām, pretendēsiet uz vairāk nekā 54 000 eiro vērto Lat Loto uzkrājumu. Ja paveiksies arī ar vērtīgo papildu skaitli, tad kopējais laimests var sasniegt 154 197 eiro. Aiziet! Lat Loto pirmais skaitlis – 17, otrais – 35, trešais – 25, ceturtais – 30 un piektais – 3. Šī vakara Lat Loto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 3, 17, 25, 30, 35 un papildu skaitas šovakar ir 7. Turpināsim ar Jokers 7 izlozi. Tūlīt izlozēsim 7 ciparu kombināciju, kura šovakar dod iespēju laimēt Jokers 7 vērtīgāko laimestu 750 000 eiro. Lai izdodas!
Džokers 7, pirmais cipars 0, otrais 8, trešais 3, ceturtais 9, piektais 7, sastais 8 un septītais 0. Papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 0839780. Jautāsiet, kā šovakar veicies mūsu izložu dalībniekiem? Jūsu uzmanībai Latloto izložas rezultāti. Un Latloto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi. Arī februārī ik trešdienu paziņosim Momentlotrijas bagāts papildspēles rezultātus. Tā ir otrā iespēja jūs nelaimējušajām Momentlotrijas bagāts biļetēm atnest vērtīgus laimestus. Šīs nedēļas izlozē tika piereģistrētas 13203 nelaimējušas Momentlotrijas bagāts biļetes. Un lūk arī šīs nedēļas veiksmnieki. 500 eiro šovakar laimēja Inese Ozoliņa, bet pie 1000 eiro šodien tiek Eriks Svariņš, Aleksandrs Maļkevičs, Mikola Zerkal un Andis Āboliņš. Apsveicam visus laimētājus! Un šī izloža vakara noslēgumā Viking Loto izloze. Ja jūsu uz šovakaru reģistrētajās Viking Loto kvītīs būs atzīmēti tieši tie seši skaitļi un Viking skaitlis, kuri tulīt tiks izlozēti, varat laimēt 3 miljonus eiro. Veiksmi! Viking Loto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. 1. Skaitlis 18. 2. Skaitlis 31. 3. Skaitlis 21 4. Skaitlis 36 5. Skaitlis 27 un 6. Skaitlis 16. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 2. Viking Loto izlozēti šādi skaitļi 16, 18, 21, 27, 31, 36 un Viking skaitlis 2. Uz tikšanos nākamajā izlozē!